Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 100 sieviešu šodien pulcējās iepratim Krievijas vēstniecībai Rīgā, lai protestētu pret izvarošanām Ukrainā. No Ukrainas reģioniem, kas bijuši okupēti, pienāk šausminošas ziņas par daudzām sieviešu un bērnu izvarošanām. Šādas protesta akcijas pie Krievijas vēstniecības jau notikušas arī Tallinā un Viļņā un vairāk Vitas Ānstratas reportāžā. Ar plastmasas maisiem galvās aiz muguras sasietām rokām un asinīm notraipītā veļā sievietes arī Latvijā šodien vērsa uzmanību šaušalīgajai seksuālajai vardarbībai, ko Krievu karaspēks pastrādā Ukrainā. Kā varam redzēt, šodienas protestā piedalās ļoti daudz dalībnieču un solidarizējoties ar Ukrainas sievietēm, kurām nebija teikšanas par pastrādātajām zverībām, arī viņas šodien klusē un galvā visām uzvilkta atkrituma maisi. Un klusums reizēm izsaka vairāk nekā vārdi. Drausmīgas tā sajūtas raksturo vairums garām gājēju un protesta vērotāju. Mani divas meitas un mazmeitiņa man pat grūti runāt. Iedomājoties tās sievietes un visas tās šausmas un bēdas un likteņus salaustos. Nezinu, trakākais ir tas, ka neko nevar palīdzēt. Nu, tik daudz kā, jā, kā atnākt un stāvēt līdzās un palīdzēt tiem, kas ir spējuši atbēgt šurp. Mums piedalās draudzenes šajā demonstrācijā, tādēļ mēs zinājām, ka tāda notiek, un tad nācam skatīties, jo liekas arī svarīgi parādīt arī bērniem un jaunākajai paudzei, kas šobrīd pasaulē notiek, un vienkārši būt līdzās tā, kā mēs varam. Aleksis Rīgā ieradies no Helsinkiem. Tas, kas notiek, tā ir traģēdija. Tie ir necilvēcīgākie noziegumi, kas notiek mūsu kaimiņos. Es uzskatu, ka tas, ko šie cilvēki dara, cenšoties nodot vēstījumu tiem, kas to pastrādā, tās ir pasaules mēroga pūles, ko dāmas šeit šodien demonstrē. Pikets ilga pusstundu, un tas aizritēja galvenokārt mierīgi. Kāds krievu valodā runājošs vīrietis gan izkliedza provokatīvas piezīmes. Trusību snimāju! Taču pēc policijas aicinājuma viņš devās prom. Un tajā brīdī, kad tur pāri ielai kāds slāpo izsauc par to, kā es ņemu aitrusli, no tajā brīdī es saprotu, ka tas īstenībā ir daudz tuvāk nekā mums šķiet. Ja mēs runājam par intimitāti un par personīgajām ķermeņa intīmajām daļām, tad nu, tas ir viens no veidiem, kā sagraut cilvēku, jeb visdziļākajā veidā tā kā mēs noteikti nosodām to, kas notiek Ukrainā, noteikti nosodām to, kas notiek šajā ēkā pāri ielai. Un mēs noteikti turpināsim to darīt. Vita Ānstrate, Igors Stāts, Latvijas televīzija.